Valsts aizsardzības dienesta likums vēl nav pieņemts, bet jau vasaras vidū karavīru rindās varētu uzņemt aptuveni 300 brīvprātīgos. Daudz jaunieši ir teikuši, ka jā, viņi gatavi, viņi gribētu, bet kamēr mēs neesam atvēruši formāli pieteikšanos, protams, ka tāda nenotiek. Bet, nu, es teiktu, marta beigas, teiksim, aprīļa sākums ir tas, kad būtu jābūt skaidrībai. Daugavā pie Pļaviņām oranžais brīdinājums aizvien ir spēkā, taču paredzams, ka jau pavisam drīz tas tiks atcelts. Ja tagad šitas sasals un neaizies, un vēl februāri sals, un ja būs sniega daudz, tad brīnumi vēl nebūs. Jauno uzņēmēju satikšanās ar pircēju. Tie ir tirdziņi, cits bazārs, kas regulāri notiek reģionos. Ir, protams, idejas, kas ir paņemtas un uzlabotas, bet ir ļoti interesants, liekas, un neviens līdz šim par to nebija padomājis, un tādas ļoti, ļoti pārsteidzošas idejas. Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV. Pareizs laiks ir 7 un ar ziņām šeit studijā Solvita Stara. Latvija ir nolēmusi pazemināt diplomātiskās pārstāvniecības līmeni Krievijā un no 24. Februāra atsauc savu vēstnieku Krievijā Māri Riekstiņu. Tā paziņoja Latvijas ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Šāds lēmums pieņemts solidarizējoties ar Igauniju, kuras vēstnieku ir izraidījusi Krievija. Savukārt tas bija kā Maskavas atbildes solis Igaunijas lēmumam, ka līdz 1. Februārim Krievijai jāsamazina vēstniecības Tallinā darbinieku skaits līdz 8 diplomātiem un 15 administratīvajiem, tehniskajiem un apkalpojošiem darbiniekiem, tā lai panāktu līdzvērtīgu darbinieku skaitu Krievijas un Igaunijas diplomātiskajās pārstāvniecībās Tallinā un Maskavā. Lai palielinātu regulāro armiju un sagatavotu lielāku mobilizācijas rezervi, pirms aptuveni pusgada Saimā sāka darbu pie Valsts aizsardzības dienesta likumprojekta. Dokumentu izstrādāšana turpinās, taču aizsardzības ministrija jau ir sākusi plānot brīvprātīgo iesaukšanu šī gada vasarā. Un plašāk par dienesta ieviešanu stāsta Santa Adamsone. Valsts aizsardzības dienesta likums vēl nav pieņemts, bet darbs pie tā ieviešanas jau sākts. Jau vasaras vidū karavīru rindās varētu uzņemt aptuveni 300 brīvprātīgos. Esošā infrastruktūra ādažu militārā bāzē atļauj šādu skaitli sākotnējo brīvprātīgo uzņemt. Tad pirmo iesaucamo, kas tiešām būs brīvprātīgi, un tas būtu tas vienkāršākais patiesībā, jo mēs varam izmantot šos te esošos bruņoto spēku resursus, kas ir no medicīnas pārbaudes. Tas varētu būt šogad ir maksimālais skaits, ko mēs varētu iesaukt, tas ir 600-700, protams, ir vajadzīgs arī vairāk, bet, kā teicu, viss ir atkarīgs no infrastruktūras, ekipēm un tā tālāk. Par pirmo brīvprātīgo iesaukumu aizsardzības ministrijā bāžas neesot, jo procedūra būšot līdzīga kā uzņemšanai profesionālajā dienestā un zemessardzē. Daudz jaunieši ir teikuši, ka jā, viņi gatavi un viņi gribētu, bet kamēr mēs neesam atvēruši formāli pieteikšanos, protams, ka tāda nenotiek. Bet, nu, es teiktu, marta beigas, teiksim, aprīļa sākums ir tas, kad būtu jābūt skaidrībai un kad mums būtu jāsāk tāda īsa informatīva kampaņa par šo te iespēju pieteikties. Valsts aizsardzības dienestā iesaucamo skaits ar katru gadu pakāpeniski pieaugšot. 2028. Gadā tie būtu vidēji 7500 jaunieši. Tādēļ arī turpmāko iesaukumu plānošana prasa daudz vairāk darba. Pirmais tas ir pēc iespējas ātrāk aizpildīt iztrukstošās štata vietas. Un tas nozīmē to, ka uz doto brīdi, nu, tā lai saprastu, ir ekipējums, bet nav personāla sastāva, kam darboties ar viņu. Īsā laikā ir jāatrisina daudz jautājumu. Tā ir infrastruktūra, tā ir ekipējuma, tā ir ieroču papildus iegādība. Mēs jau esam apzinājuši faktiski esošo infrastruktūru pamestos vai slēgtos tehnikumus. Viens no izaicinājumiem būs arī šīs te medicīnas pārbaužu veikšana. Visdrīzāk, kad būtu jāizmanto gan esošās civilās kapacitātes un jāvienojas vai ar ģimenes ārstiem vai ar citām medicīnas iestādēm. Jāsaprot, ka 300, 500 līdz 1000 cilvēki, tas varētu būt tā kā pilotprojekts, ja, kas parādīs, nu, uz kur atstrādāt procedūras, uz kur atstrādāt kaut kāds piegājiens. Bet 7000 ir tā otrā galējā
galējais skaitlis, kas ir izskanējis. Nedomāju, ka viņš ir diezgan realistisks dažādu iemeslu dēļ, jo, pieņemsim, mūsu kaimiņi, ja, tie paši igauņi, ja, tie, viņiem apgrozās kaut kur 3,5 līdz 4 tūkstoši gadā, un lietuviešiem kaut kas līdzīgs. Tiesa gan, par valsts aizsardzības dienesta likumu ir daudz nezināmā, un tas var vēl mainīties. Tāpat arī neskaidras ir 11 mēnešus ilgā valsts aizsardzības dienesta alternatīvās formas, piemēram, pie kādiem kritērijiem drīkstēs dienestu iziet zemes sardze. Sant Adamson, Mārtiņš Jakobsons, RTV. Jāpiemina vēl, ka šonedēļ 24. un 25. janvāra Saeimas sēžu darba kārtībā ir iekļauts valsts aizsardzības dienesta likums otrajam lasījumam. Bet pēc pusotra gada varētu rīkot pirmās mācības topošajā Sēlijas poligonā, kas būs lielākais Baltijā. Tā šodien medijam atzina Latvijas aizsardzības ministre Ināra Mūrniece. Jauns poligons un starptautiska bāze Sēlijā nepieciešama ņemot vērā ādažu bāzes un poligona noslogotību. Šo bāzi un poligonu izmanto Kanādas vadītā NATO kaujas grupa. Februāra vidū Mūrniece tiksies ar Kanādas aizsardzības ministri, lai pārunātu ādažu bāzē izvietotās NATO kaujas grupas attīstību līdz brigādes līmenim. Jaunā poligona teritorija iekļausies Aizkrauklis novada Sunākstes, Seces, Daudzeses un Zalves pagastos, kā arī Jēkabpils novada Viesītes un Saukas pagastos. Konkrēta vieta militārās bāzes celtniecībai gan vēl tiek izvērtēta. Nedēļas nogalē valsts prezidents Egils Levits darba vizītē apmeklēja plūdu skarto Jēkabpili, lai klātienē iepazītos ar šī brīža situāciju, kā arī lai pārunātu nepieciešamo atbalstu no valsts. Viens no svarīgākajiem sarunu tematiem bija plūdos sabojātais Daugavas aizsarga dambis, kam ir nepieciešams steidzams remonts. Vizītes sākumā valsts prezidents Egils Levits apmeklēja Jēkabpils novada pašvaldību, kur tikās ar cilvēkiem, kas bija iesaistīti plūdu novēršanā un Daugavas aizsargdambja stiprināšanā. Ar novada domes vadību, civilās aizsardzības komisijas, iestāžu un dienestu pārstāvjiem, kā arī uzņēmējiem. Egils Levits izteica pateicību ikvienam glābšanas darbos iesaistītajam par operatīvo un efektīvo darbu, uzsvarot, ka Jēkabpils novads ir parādījis pozitīvu piemēru tam, kādā veidā jārisina vietēja mēroga krīzes. Vietēja krīze ir jārisina ar vietējiem līdzekļiem, ar vietējā dome, jo tā vislabāk zina, kas ir kur jādara. Un pārējiem ir jānāk palīgā, un šis princips ir jāiestrādā arī jaunajā krīzes vadības sistēmā, ka nevis, teiksim, no augšas, no centra tiek risināta krīze uz vietām, bet tieši uz vietējā krīze ar vietējo vadību, ar vietējiem līdzekļiem, un visi pārējie nāk palīgā. Jēkabpils novada domes priekšsēdētājs Raivis Ragainis valsts prezidentam stāstīja par dienestu, iestāžu un uzņēmumu sadarbību plūdu dienās, kā arī par šobrīd nepieciešamajiem darbiem. Pēc vizītes valsts prezidents apskatīja Daugavas kreisā krasta aizsargdambi, kas plūdu laikā tika glābts no sabrukšanas un kam tagad steidzami nepieciešami remontdarbi. Problēma ar dambi ir paliekoša. Mums viņa ir jāsakārto šobrīd akūtākais jāsakārto līdz pavasara paliem. Ja, un nākošais mums ir jāsakārto dambja izturība līdz nākošā šī gada rudens un teiksim, ziemas periodam. Un tas mums, to mēs nevaram izdarīt atbilstot spēkā esošajiem normatīviem. Ja, tad konkursi, izsludināšana, iepirkumi, mums tas vienkārši nav fiziski iespējams. Un to mēs pārunājam ar prezidenta kungu, ka šī situācija tomēr ir ārkārtēja situācija un ka mums ir vajadzīgs cits regulējums vai šī apstākļi, lai mēs varētu šo darbu veikt. Es uzskatu, ka šie birokrātiskie šķēršļi ir jāliek malā un es pārunāšu to ar gan ar iekšlietu ministru, gan ar varam ministru, gan ar ministru prezidentu jaut to, kādā veidā mēs varam panākt to, lai reāli varētu izdarīt to, kas tehniski ir iespējams. Tur, protams, ir valstī jāpalīdz. Tas ir tik lieli darbi, ka pašvaldība pati to nevar, bet kopējs finansējums ir iespējams, bet nu, galvenais ir pat labāk noregulēt visus tiesību aktus tādā veidā, lai to pat tiešām var izdarīt. Plūdu laikā kreisā krasta dambim vairākās vietās bija radušās sūces un izskalojumi, kas tika novērsti stiprinot dambi ar smiltīm un smilšu maisiem.
Tas gan ir pagaidu risinājums. Dambi būtu nepieciešams remontēt garākā posmā, padarot to stiprāku un noturīgāku pret ūdens spēku. Tiek apsvērta ideja par betonēšanu. Valsts prezidents ar pašvaldību pārunāja arī jautājumu par kompensācijām tiem iedzīvotājiem, kuru īpašumi cietuši plūdos. Es ļoti ceru, ka mums izdosies mazliet mainīt saistošos noteikumus, kur arī mēs varēsim šādā veidā kaut ko palīdzēt iedzīvotājiem. Šobrīd tas ir sociālo garantiju saistošie noteikumi, kuri šādā situācijā paredz atbalstu no pašvaldības līdz divām minimālajām mēneša algām, uz kurām viņi var pretendēt, bet tas, nu, protams, ir tām mājām, kuras ir pilnīgi noplūdušas, tas ir ļoti maz. Pašvaldībā uzsver, ka valsts nevar kompensēt privātu personām šādus zaudējumus, bet tie iedzīvotāji, kuru īpašumi ir apdrošināti, var pretendēt uz apdrošināšanas atlīdzību. Tāpat atbalstu plūdu skartajām maisaimniecībām sniegs līdzcilvēku saziedotie līdzekļi. Labdarības organizācijas ziedot.lv mājaslapā 14. janvārī ir atvērta ziedojumu vākšana plūdos cietušajiem Jēkabpilī, un līdz šim saziedoti vairāk nekā 64,4 tūkstoši eiro. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Jau ziņots, ka arī Daugavā pie pļaviņām izveidojušies vižņu sablīvējumi radīja plūdu draudus. Oranžais brīdinājums aizvien ir spēkā, taču paredzams, ka jau pavisam drīz tas tiks atcelts. Bet kāds ir iedzīvotāju noskaņojums? Vai tie ir satraukti? Situācija devās noskaidrot Ramona Zariņa. Šobrīd situācija pļaviņās uzlabojas. Gaisa temperatūra turas zem nulles, ūdens līmenis ir krities un līdz zaļajai, jeb normas atzīmei, atlikuši vien 4 centimetri. Skatoties jaunākos datus, šodien norādīja pļaviņu apvienības pārvaldes vadītājs. Pļaviņu iedzīvotāji, viņi jau katru gadu vairāk vai mazāk viņi sastopās ar lielākiem vai mazākiem plūdu draudiem, un tie, kas dzīvo aplūdes zonās, viņi jau uz pavasari vienmēr gatavojas tam. Un tā baža, ka tas, ka lielais ūdens daudzums nāks no Jēkabpils lejā, tomēr cilvēkos arī rada satraukumu. Bet no, būtībā no ūdens mums nav jābaidās, bet vienīgais, kas mums jābaidās no vižņiem, ka mums upes šaurākajā vietā viņš nenodambējās. Es jūtu līdz cilvēkiem, kas dzīvo krasta malā. Es domāju, ka viss ir stresā un naktis ir negulētas. Nu, ja tagad šitas sasals un neaizies, un vēl februāri sals, un ja būs sniega daudz, tad brīnumi var notikt. Kā ir katru gadu, arī šogad pašvaldība visām iestādēm pieprasījusi iesniegt rīcības plānu plūdu gadījumā. Zināms, ka vairāki, tostarp mūzikas skola un pansionāts, jau pielāgojušies situācijai, visas mantas un dokumentus pārnesot uz ēkas otro stāvu. Taču Daugava rada ne tikai plūdu draudus, bet arī pārveido krasta līniju, samazinot attālumu līdz ceļa pamatnei. Jau vairākus gadus iedzīvotājus uztrauc arī situācija krastielā. Šeit steidzam būtu nepieciešama krasta stiprināšana. 2018. Gadā projekts tika uzrakstīts, taču līdzekļu trūkumu dēļ no ministru kabineta puses tas tika noraidīts. Tāpēc, ka viņi te paši laikam nedzīvo, tāpēc viņi noraida. Un ko tad te broks, broksa jau, te bija tas pļaviņas nobroks. Te bija tik daudz bērdu vai šitiem bērdiem bija, nu... Varbūt kādi desmit bija, man diezgan daudz vērta bija, a tagad viss jau ir iebrūtas. Kad vecājs tevs dzīvoja, tā mamma teica, ka viņš vēl tālu esot gājis, dirgu piesieca ganības. Tālu esot no ielas gājis. Ja te vēl bija grāvis gar krastu, agrāk viss nobrūtas. Liepas ir ar saknēm, tās liepas to ielu notur, bet nu, tas ir jau. Tas ir bīstams. Tur metriši un tur jātais ielas ietai, kuri redzēt šito. Nu, tā jau karikatūra ir uzlikties trosas novilkta. Nu, kas tur? Vaiku tāda bīstamākā vieta. Viņiem jātais ar steigu. Tavādās nevar. Ja tuvākajā laikā netiks apturēta krasta erozija, ielu var nākties slēgt satiksmei un riskam pakļautas aptuveni 20 privātmājas. Pārvaldes vadītājs stāsta, ka tuvākajā laikā pašvaldība sūtīs atkārtotu vēstuli Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai, pieprasot izskatīt līdzekļu piešķiršanu krasta stiprināšanai. Ramona Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV. Pagājušā nedēļā Latvijā nedēļas vidējā elektroenerģijas cena pieauga par 40%, tā informē Latvenergo.
Aizvadītajā nedēļā elektroenerģijas cenas pieauga visos Nordpool tirdzniecības apgabalos. Līdzīgs pieaugums bija arī kaimiņvalstīs – Igaunijā par 44% un Lietuvā par 42%. Jāteic, pagājušajā nedēļā elektroenerģijas cenu pieaugumu galvenokārt veicināja vēja elektrostaciju izstrādes kritums Nordpool reģionā, turklāt vēsāku laikapstākļu dēļ elektroenerģijas patēriņš reģionā pieauga. Kā saprast, kas ir uzņēmējdarbība, kas jāzina uzņēmējam, kā jāveido komanda? Šo jomu bērni un jaunieši jau var izzināt skolā, veidojot skolēnu mācību uzņēmumus. Viena no aktivitātēm ir arī jauno uzņēmēju satikšanās ar pircēju, un tie ir tirdziņi cits bazārs, kas regulāri notiek reģionos, bet labākie sevi prezentē arī Rīgā. Nu pat tirdziņš aizvadīts Kuldīgā. Par to vairāk zina stāstīt Ieva Benefelde. No, šitas ir dīva no mizām, ne jau no sīpola. Tad jūs viņi ir kā, maļa? Jā. Tā nenogurstoši skolēni stāst un iepazīstina ar saviem izlolotajiem un pašu rokām saražotajiem produktiem. Tirdziņi cits bazārs nereti ir pirmā jaunā uzņēmēja satikšanās ar pircēju, tāpēc skolēnu mācību uzņēmumu dalībnieki tos apmeklē labprāt. Tam pierādījums ir arī Kuldīgas tirdziņš, uz kuru atbraukuši ne tikai kurzemnieki, bet arī jaunieši no Zemgales, Rīgas un Vidzemes. Uzņēmuma Onipīla pārstāvja ir topošie loģistikas speciālisti no Valmieras tehnikuma, bet te viņi ir ar sīpolu un mīzu pulveri. Mums bija uzdevums stundā sagatavot prezentāciju par biznesa ideju, un veicot izpēti, mēs nonācām pie tā, ka sīpola mīza ir veselīgāka nekā pats sīpols. Ejot gar skolēnu izveidotajiem stendiem, šķiet, ka idejām robežu nav. Sākot ar izstrādājumiem no koka, dažādām rotas lietām, aksesuāriem, krūzīšu paliktnīšiem, audumu maisiņiem, saliekamajiem griliem līdz pat gudrajām spuldzēm, apgaismojumam un čībām, kas ir no ekoloģiskiem materiāliem un dabā viegli sadalās. Iemācu šo daudz jaunas lietas, pirmkārt es nemācēju nekas šūt, es nemācu dabūt ar korķi. Es pats iemācījos šūt ar laiku, un pirmie produkti nebija īpaši labi. Es pats iemācījos šūt, kas man ļoti nodarmās kā dzīvē. Te ir arī pildspalva, kura raksta bez tintes, bet nospiedumu atstāja metāls. Var izmantot arī būvniecībā vai arī mākslā vai, piemēram, armijā, jo tur ir augsts, ir slapšārā. Piemēram, parasti pildspalva nerakstīs, un grafīts tur var salūst vai arī saslapināties, bet šī pildspalva rakstīs, un tāpēc tas būtu ļoti unikāls risinājums. Jāteic, ka tirdziņos skolēni tiek arī vērtēti, kā noformēt stendi, kāda ir produktu ilgtspēja, pārdošanas prasmes, atpazīstamība, komunikācija. Tas viss summējas punktos, un uzņēmums var tikt pie balvas kādā nominācijā. Ir, protams, idejas, kas ir paņemtas un uzlabotas, bet ir ļoti interesants, liekas, un neviens līdz šim par to nebija padomā. Tādas ļoti, ļoti pārsteidzošas idejas. Ja mēs esam skolēnu mācību uzņēmums, tad mēs neesam nodokļu maksātāji. Tas ir mācība procesā un Junior Achievement Latvija. Organizācija ir par to parūpējusies, ka mums visiem ir vienoti ordeņi, jeb pirkuma čeki. Kā novērojām, pircēji labprāt interesējās par skolēnu izstrādājumiem. Es izvēlējos tādu rokas sprādzīti mazmētiņai. Bet vispār jau ļoti smuka tā produkcija, ļoti labi. Jo paskatījāties vēl kaut kā? Jā, es pastaigāju. Kāds tās idejas? Jā, interesanti, ļoti, ļoti interesanti, jā. Viņi jau tādi radoši un darbīgi, lai turpina darbiņu. Mācību uzņēmums var veidot skolēni no 4. Līdz 12. Klasē. To darbības laiks ir 6 līdz 9 mēneši. Gadā tiek izveidoti vairāk nekā 1000 šādu uzņēmumu. Veiksmīgākajiem ir iespēja piedalīties arī Eiropas labāko skolēnu mācību uzņēmumu konkursa finālā. Ieva Benefelde, Lants Peršvits, Skrundas televīzija. Kopš laika, kad barikāžu ugunskuru liesmu gaismā Rīgā pulcējās tūkstošiem cilvēku no visiem Latvijas novadiem, lai kopīgi sargātu tikko pasludināto neatkarību, pagājuši jau 32 gadi. Atceroties šīs janvāra dienas, kas bija viens no trešās atmodas izšķirīgajiem brīžiem, improvizētas barikādes tika izveidotas Jaunjelgavā. Īpašu nozīmi barikāžu aizstāvi godināšanas pasākumam šogad piešķīra Ukrainā notiekošā kara darbība.
Pirms 32 gadiem smagā tehnika no Jaunjelgavas devās uz Rīgu, bet tagad dažāda tehnika sabraukus Vecpilsētas parkā. Tiek stiprināti plakāti un lepni plīvo sarkanbalts sarkanie karogi, radot kaut nedaudz līdzīgu noskaņu tai, kāda bija toreiz. Kāds atceras, ka barikāžu laikā Rīgā pirmoreiz vienkopis redzējis tik daudz Latvijas karogu, bet Ināra Vilne, kur toreiz organizējusi braucienam cilvēks, atceras, ka divas reizes dienā uz Rīgu uz barikādēm devies pilns autobus. Tautas fronte jau acīm redzot bija labi pastrādājusi pa iestādēm uzņēmumiem un man jau vajadzēja tikai pazvanīt uz iestādēm un savākt, cik kuru dienu būs cilvēki, lai varētu piepildīt autobusus. Tolaik jaunjelgavieši lielākoties sargājuši televīziju un televīzijas turni. Līdz dienai, kad notika reāls apšaudes, daudz nav jutuši ne bailes, ne arī īsti sapratuši, cik tas nopietni. Daudziem padomlaikā dzimušajiem barikāžu laiks pavēra tolaik vēl nezināmas vēstures lapus. Tā kā esmu pēckara bērns, es, piemēram, nesapratu, visu to es nesapratu, ne par leģionāriem, ne par ko, jo es tomēr domāju, ka nu, cēla to komunismu un ka tas ir skaisti un ka tu dari pareizi vai ne, un beigās izrādās, ka tas ir briesmīgi. Barikāžu piemiņas pasākumā skolas vecuma zēna labprāt pēta zemesardzes izstādītos ieročus, bet izšķetināt mūsu valsts sarežģītās vēstures lapus nebūtu nav viegli, pat tiem, kuriem vecāki daudz stāstījuši par barikāžu laiku. Lai krievi netiktu Latvijā, lai viņi nevarētu, nu jo viņi gribēja mums to tur, to sakaru torņus, to tur salas, lai mēs nevarētu ar citiem sarunāties, lai mēs nevarētu dabūt, nu kā, lai mums palīdz, un tad, nu, viņi arī gribēja, nu, lai mēs nebūtu, nu, lai mēs būtu, nu, viņu valsts, viņi gribēja, lai mēs palieku Padomju Savienībā. Kopš laika, kad Latvijas tauta nevardarbīgā protesta akcijā cīnījās par neatkarības atgūšanu, ir izaugusi paaudze, kuriem mūsu valsts brīvība ir pašsaprotama. Tradicionālajiem barikāžu atmiņu laikam šogad gan citu noskaņu piešķīras Krievijas iebrukums Ukrainā. Mūsu vecāki, vecvecāki un visi Latvijas iedzīvotāji, kuri piedalījās šajās barikādēs, ir izcīnījuši mums šo brīvību. Mēs varam tagad no malas paskatīties tām valstīm, kurām nu, nepaveicās, viņi nenoturēja to savu valsts neatkarību, cīņu par neatkarību, nu, kas notiek šajās valstīs šobrīd. Mums bija viens mērķis, un mēs nezinājām, ko mēs darīsim, ja tur būs tie tanki pretī, ka tur mūs, tagad redzot, Ukrainas cīņu par brīvību, ja mēs saprotam, ka mums tas nāca ļoti viegli salīdzinoši, mēs ir ļoti maziem upuriem. 1991. Gada janvārī sargā tikai pirms nepilna gada atgūto Latvijas neatkarību devās ap 50 tūkstošiem iedzīvotāju. Barikāžu laikā tika nošauti 8 Latvijas iedzīvotāji. Sandra Lētāne, Andris Pāns, RTV. Izskan RTV ziņas pulkstens 7:00, tagad skatieties laika prognozi, pēc tam jūsu uzmanībai raidījums mājā un sētā. Bet mēs ar jums kā ierasts katru darba dienas vakaru vēl tiekamies ziņās 9:00. Naktī gaidāms lielākoties mākoņēns laiks, nokrišņi netiek solīti. Gaisa temperatūra naktī būs no mīnus 5 grādiem valsts austrumu pusē līdz plus 1 grādam Ventspilī. Dienā saule mīsies ar mākoņiem, valsts dienvidu daļā un valsts centrālajā daļā būs saulēnākais laiks, pārējā valstī saglabāsies mākoņi, nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra no mīnus 4 grādiem Rēzeknes pusē līdz plus 3 grādiem Liepājā. Turpmākajās dienās lielākoties mākoņēns laiks, brīžam gaidāmā arī sniegšana, uz nedēļas beigām uzspīdēs arī saule. Gaisa temperatūra dienas laikā no plus 4 līdz mīnus 2 grādiem, arī naktīs mākoņēnas debesis, gaidāmi nokrišņi, gan sniegs, gan slapšnieks un lietus, gaisa temperatūra naktīs no mīnus 2 līdz plus 4 grādiem.